Varbūt īsi intervija. Ko jūs domājat par šīdienas braucienu? Vislabākais braucienu. Vislabākais, jā. Pačurāt no bailēm. Pačurāt no bailēm? Piedājam pačurāt no bailēm. Pačurāt no bailēm. Uzmanīt koks krīt. Ej, celam, nelauz egli! Nelauz bračkas un māsas. Jālais saskaidīties, ka kāds nepalīdz. Kā tu vispār tikt pāri? Bet var, jā? Opiņa! A kur pats saimnieks? Puiši, tad taču lecams! Lecam pa vecam! Džeki, davai! Kas man nelauz velo? Thank you.